Re, viss ēters ir te! Latvijas valdība šodien lēmusi par 30 dienām pagarināt valsts atbalstu Ukrainas civiliedzīvotājiem, kas izmitināti Latvijā. Tas nozīmē, ka vēl mēnesi viņi varēs saņemt kā ēdināšanas, tā izmitināšanas pakalpojumus, un šī mēneša laikā plānots vērtēt, kā rīkoties tālāk. Vēl pirms valdības sēdes radušos situāciju apspried arī vairākas pašvaldības, tāpat kā nevalstiskās organizācijas, arī pašvaldības aicina valdību domāt nevien īstermiņā, bet arī par ilgtermiņa stratēģiju bēgļu atbalstam. Lai gan tas, ka atbalsta termiņa drīzumā beigsies bijis skaidrs, pašvaldības satrauc valdības pieeja šos lēmumus atlikt uz pēdējo brīdi, jo tieši neziņa bēgļiem radot papildu stresu. Es ieteiktu katram lēmumu pieņēmējam pabūt kopā ilgāku laiku ar šiem bēgļiem. Un tad viņi saprast, ka šis ir tas gadījums, kad ir jābūt pilnīgi citai lēmumu pieņemšanas veidam un arī attieksmei. Jo tie cilvēki gājuši caur ellei, un mēs viņiem nevaram to nodarīt otrreiz. Plašāk par šo tematu skatieties šovakar Panorāmā.